2024. gada 18. februāris ieies Latvijas sporta vēsturē, jo Andrejs Rastorgujevs kā pirmais no Latvijas biatlonistiem izcīnīja sudrabu pasaules čempionātā. Un arī pagājis jau nedaudz vairāk kā nedēļa, bet, protams, tas ir milzīgs notikums un vērā ņemams sasniegums. Tāpēc arī Andrejs vēl pirms pēdējiem pasaules kausa posmēm ir atradis laiku, lai atnāktu pie mums. Labrīt, Andrej! Labrīt! Kāda ir tā medaļas svars šobrīd? Jau ir kļuvis nedaudz vieglāk pēc izcīnītā panākuma vai joprojām ir tā, ka palūkojies un rokas nespēja atvert, kas ir izdevies? Nu, vieglākā viņa nav kļuvusi viennozīmīgi, jo tomēr tas viss, kas bija darīts visos šitos gadus un iet uz šo, beigu beigās ir sasniegts. Tas mazais mērķis, ko es iepriekš biju teicis. Un jā, tā kā mēs aplūkojam, šitā viņa izskatās. Hokejs pēc izcīnītās bronzas medaļas arī nāca un rādīja, un kad pagāja laiks varēja redzēt, ka medaļai gan ir zobu kodumi, gan visādi, kā tev medaļa saglabājusies joprojām sākotnējā stāvoklī? Nu, gan drīz vai. Diezgan daudz bija uzliets virsas šampāniec, bet kopumā tāda, kad viņa bija tāda ir. Kā jau minēju, pagājuši gandrīz 20 gadu kopš Latvija ir medaļa pasaules čempionātā. Pēdējo reizi Ilmārs Brisvaram palūkoties arī fotogrāfiju 2005. Gadā. Ilmārs ir arī daļa no Latvijas komandas. Kas bija tas, ko jūs pārnājāt? Jo tu esi nākamais, kurš izcīnīja Latvijai medaļu un turklāt kā pirmais tieši sudrabu. Īsti nesanāca parunāt, tāpēc, ka ļoti bijis vienā tādā steigā, jo daļa komandas brauca jau prom vakarā jau uz mājām. Mēs nākamajā rīta otra daļa lidoja, tāpēc līdz ar to īsti nesanāca vēl neko parunāt. Tā medaļas vērtība, mēs zinām, ka nu, Latvija tikai trešā pasaules čempionātā. Ko tas liecina, cik grūti ir sasniegt šādu panākumu? Nu, es domāju, ja gandrīz 20 gadus īsti nebija sanācis līdz šim, tad es domāju, ka nav tik vienkārši to izdarīt. Runājot par to, kas ir aizmedaļas, Valdis Bērziņš sarunā pēc izcīnītā panākuma teica, ka ir grūts ceļš noiet, bet, ja palūkojamies, kas ir tieši aizmedaļas, varam tīri formāli paskatīties uzvarētāju sastāvā, cik liela ir komanda Juhannesam B. Varam palūkoties. Jā, nē, šī gan ir Latvijas komanda, mēs redzam pieticīgi, bet visticamāk šeit nav lielākā vai pat visa daļa no Norvēģiem. Mēs varam tīri pasalīdzināt, cik ir Norvēģa komanda uz piedestāla un cik ir Latvijas. Tas, ar ko mēs varam arī salīdzināt šo medaļu, ka cik mazi resursi, bet ko mēs varam iespēt? Jā, nu, protams, resursi pavisam savādāki nekā lielam nācijam, bet katru ziņā viss ir iespējams. Varam palūkoties, kā tad šī medaļa gāja. Un iepriekšējā dienā bija stafeta, un cik daudz tev varbūt izdevās stafeta izmantot kā sagatavošanās posmu tieši vai mentāli, vai tīri fiziski gatavoties masas startam? Nu, stafeta viennozīmīgi, ka es uz katru startēju maksimāli, ko es varu izdarīt un izdarīju savu darbu, cik es varēju to visu izdarīt, un, protams, masas starta jāizdara jau nākamais darbiņš. Tas mirklis, kad nav mest šajā stadionā, bija tas savā ziņā tā kā tāds baznīcas zvans, ding, ding, pirms starta. Cik pulsu tajā brīdī tev uzkāp pirms starta? Nu, es jau īstenībā pārsvaru diezgan mierīgs esmu. Nav tā kā kaut kas savādāks vai tā kā sacensības vai tā kā atskaitas punkts jau sāka iet, jau, ka tu līdz startēsim. Vienkārši gaidam un startējam. Un startējam. Šeit arī varam redzēt arī pēdējos aizvērtos mērķus un Valdis Bērziņš. Priecīgs, ka tieši tas pēdējais mērķis aizkrita. Tas arī bija tas brīdis, kad sapratu, ka medaļa ir pavisam tuvu un, protams, pēdējais nogrieznis tie nepilni, laikam, 3 km, bet kad ir viss iespējams? Nu, tā kā viss ir iespējams, jā, bet tā kā medaļa jau ir ar rokās, īsti nē. Jo, kamēr neesi šķērsojies finiša līniju, tu jau nevari zināt, kas var notikt. Raksturo varbūt šīs emocijas pēdējā metri, B jau ir finišējis. Kas tu notiek tavā prātā? Nu, beigu beigās. Tomēr ir tas sanācis. Bet šajā mirklī vēl apjauti, kas ir izdevies, kas ir tikko noticis vai skaties apkārt B un nav neviena cita, tikai tu un viņš. Jā, nu, protams, tu jau saproti masas startā, tu jau redzi, kurš tu izēji ārā no šautuves. Tu redzi, jau pirms tevim aizgājis tikai viens cilvēks. Tā kā jā, tas saprotams, bet tajā mirklī tiešām ir izdevies sasniegt šo finišu kā otriem. Neviens cits visa pārējā pasaule aizstāvis. Jā, protams, tajā brīdī bijis tāds ļoti emocionāls mirklis, ka tu. Bet nebija tā kā tu esi apjucis un apjukumā arī nekāda nebija. Tu jau redzi,
tu jau gatavojies un tu jau biji gatavs tam. Līdz ar to tas emocijas bija nedaudz savādākas, ja tas notiktu, piemēram, 20 km. Jo manē, ka gan ilgs ceļš ir gājis un tu ir bijuši medaļas pasaules kausa posmos, bet ar ko pasaules čempionāts ir īpaši, cik grūti ir tur sasniegt medaļu? Nu, pirmkārt ir tā, ka pasaules čempionāts notiek vienreiz gadā, pasaules kausa posmi ir vairāki. Līdz ar to tas jau arī ir tendēts vairāk uz pasaules čempionātu un arī, kas ļoti svarīgi, ir jābūt labākai kondīcijai. Augstākā kondīcija savā sezonā tieši uz šo startu. Redzam, ka pēc apbalvošanas uzreiz zvanītas bija mājiniekiem veltīts zvans. Jā, tas bija mana līgavaina ģērždēja, uzreiz uzzvanīja viņai. Protams, viņai īsti nevarēja parunāt tajā brīdī. Bet, jā. Kas bija tas, ko tev nāca klāt un varbūt pārējie Norvēģi teica, jo redzējām, ka pat arī Norvēģi komandas pārstāvi noņēma cepuri tavā priekšā. Jā. Cik daudz arī no pārējiem elites sportistiem vai komandas personāla treneriem nāca un apsveica šo tavu pirmo panākumu pasaules čempionātā? Nu, daudz nāca apsveikt, ļoti daudz nāca apsveikt, kas vēl palika gan apbalvošana, gan arī kas tikko vēl deva intervijas un pēc tam vēl savai televīzijai, tad nāca apsveikt. Nē, bija forši, bija ļoti patīkami un katrs jau novērta, ko tas nozīmē. No sportistiem katra ziņā un arī personālam, cik ir ieguldījums ir bijis un tajā pašā laikā jau. Tomēr būt uz goda pjedestālā pasaules čempionātā, tas jau ir kaut kāds diezgan liels sasniegums. Cik ir daudz spēku tev prasīja šis pasaules čempionāts, gan arī divas nedēļas un praktiski starts gan arī katru dienu. Tev bija tā iespēja visās disciplīnās piedalīties. Cik izšauts tu biji pēc pasaules čempionāta? Nu, diezgan, protams, paņem jau diezgan enerģijas, paņem vairāk tas koncentrēšanas, tad fokus uz katru startu jāiet gatavoties un arī vispār tas kopums jau, kā mēs redzējām, bija ļoti daudz skatītāju un bijis tā, ka tu dažreiz nevari dzirdēt, kad cilvēks tev stāv no komandas blakus un tev kaut ko saka, tu jau īsti nedzirdē. Un līdz ar to tas arī paņem enerģiju tieši kas, no tiem cilvēkiem, kas ir apkārt, jo viņi bija ļoti daudz. Runājot par līdzjūtējiem, nevar nepajautāt, tu biji vienīgais, kurš ar visnotaļ masīvu Latvijas karogu uzkāp uz godu piedestāli. Kurš tu atradi šo karogu? Un, jo zinām, ka pēc reglamenta īsti laikam nevar ņemt karogu, vai es precīzi nezinu, bet vismaz es tā sapratu no Jāņa Bērziņa, kurš strādā Starptautiskajā federācijā. Bet tev izdevās, protams, tas vēstures mirklis pastāsts šo stāstu, kā tu vispār tik pie karoga? Bija tā, ka bija latviešu līdzjūtēji. Bija atbraukuši, fanoja, bļāva, tur varēja ļoti labi viņu sadzirdēt, paldies viņam liels. Un arī es biju pasaucis, tieši tas, kas bija karogu lielo. Tad pienāca klāt, kur starp mums un līdzjūtējiem bija security zonā, tā drošība. Un kad viņi gribēja iedot man to karogu, kad es prasīju, tad security īsti neļāva viņam to izdarīt. Bet tad viņi sazinājās ar... Bet, kur varam redzēt, šis ir tas karogs, jā? Jā, šis ir tas karogs. Kad viņi sazinājās droši vien kā priekšniecību, tad jau ļāva, jo tas kāds jau bija diezgan pagaršs, es domāju, ka vairāk te drošības notiekumiem. Tāpēc arī, bet no viss forši sanācis un īstenībā vēlas paldies līdzutējiem, ka tomēr uz mazu brīdi viņu man iedeva. Un arī forši jau tiem organizatoriem sacensību, ka ļāva arī uziet. Nu, noteikti ar šo karogu šis goda piedestāls kļūst vēl vēsturiskāks, jo, ja paskatās tīri kaut vai no fotoaģentūru šīm sniegtajām bildēm, tad tu var iziet ar visiem, gan dāmu startiem un plus minus, nu, virspusē skatoties, tie piedestāli izskatās vienādi, bet tieši tavs piedestāls, nu, krīt acīs un tā pozitīvi izceļās. Protams, bet, nu, savādāk jau šitā mirko nevarēja nemaz būt jau. Ja tāda iespēja ir, tad viņi jāizmanto un arī jāparāda, kā ar visam lielam nācijām, varbūt arī mazā nācija, tomēr tic un darā un var sasniegt tavu svartīgu rezultātu un arī uzkāpt uz tā goda piedestāla. Šodien tu dodies uz Oslo, kas ievadīs pēdējos trīs posmus, tam nākamais būs ASV un Kanādā. Kādas mērķis un, protams, cīnīties par uzvaram, bet pēc pašjūtas, kādi atlikušie mērķi šajos trijos posmās? Nē, nu, viennozīmīgi jānoslēdz sezonu uz labas nots. Arī jācīnās, tā kā bija cīnījušies pasaules čempionātā, arī jācīnās tālāk. Ne tikai man jācīnās, bet visai komandai jācīnās.
Paldies, Andrej, paldies par tavu vēsturisko sasniegumu, pasaules vicečempions un visu tikai priekšā un Latvijai tiešām šis ir vēsturisks panākums un kā Valdis Bērziņš teica, tagad jāiet tikai pēc nākamā līmeņa. Paldies, paldies. Paldies, Andrej.